Ar skatu uz 2018. Gadu, kā arī ieskicējot tuvākās nākotnes plānus, Madona aizritējas Latvijas Biatlona federācijas biedru kongress. Kā vērtē federācijas prezidente Baiba Broka, aizvadītais periods visnotaļ vērtējums kā pozitīvs. Mēs esam noturējušies pasaules rangā 22. Vietā, kas faktiski nodrošina to, ka arī nākamajā gadā mums ir trīs vīrieši, kas var startēt pasaules kausos, un Baiba mums ir izcīnījusi to, ka arī divas sievietes var startēt pasaules kausos, un tas, manuprāt, ir ļoti labs rādītājs. Tāpatās arī Andrejs ir ļoti lieliski un labi nostartējis, arī pasaules čempionātā ļoti labi rezultāti, un redzam, ka mūsu līderi ir pilni tādi pašaizliedzīgi darbi un skatās un sevi plāno uz olimpiādi. Atzinīgi novērtēti tiek arī biatlona jaunākās paaudzes sportistu starti un mērķtiecība. Jāpiemin noteikti arī jaunieši un juniori, kuri šogad izbrauca visus IBU starptautiskās biatlona savienības pasaules kausa posmas, piedalījās Eiropas čempionātos, pasaules čempionātos jauniešiem junioriem, tāpat mūsu sportisti piedalījās jauniešu olimpiskajās spēlēs, jā, ar diezgan labiem rezultātiem arī, nu, kas parāda to, ka mums tā jaunā maiņa aug, viņi ir ārkārtīgi mērtiecīgi, jā, viņi sporto, un ja mēs skatāmies uz jauniešiem un junioriem, tad tur mēs redzam, jau veidojās komandas, 4 meitenes, 4 puiši, jā, kas, manuprāt, ir ļoti labs pamats, lai runātu to, ka nākamajās olimpiskajās spēlēs varam sagaidīt komandas. Līdz ar prezidentes Baibas Brokas ziņojumu un pagājušā gada finansu pārskatu, kongresā tika skatīti vairāki aktuāli jautājumi, tostarp veikti grozījumu statūtos un aktīvi diskutēts. Ir pieņemts fundamentāli, pilnīgi jauna konceptuāla pieeja, kā mēs skatāmies šo sagatavošanās posmas nākamām olimpiskajām spēlēm, tas, kas Pekinā 2022. Gadā. Un šodien apstiprinājām kopsapulcē un valdē jaunu galveno treneru, kas Māris Čakars. Un vēlam veiksmi, jo viņam, protams, pieredze darbā ar biatlona komandām gan Latvijā, gan Igaunijā ir ārkārtīgi liela, un mēs redzam, ka viņš uzņemsies atbildību gan par jauniešiem, gan junioriem, gan par pieaugušo izlasēm, veidojot mērķtiecīgi, koordinējot tieši tā, lai uz olimpiskām spēlēm būtu jau mums komandas. Nu, tā stunda ir situsi. Paldies visiem, kas man uzticēja, pirmkārt jāpasaka noteikti, un, nu, divi gadi brieda šis lēmums. Es neredzu neko pesimistisku, jo neviens jau neliektu ugunsgrēkā iekšā. Tā kā viss ir kārtībā un cilvēki ir motivēti, cilvēki ir strādāt griboši. Sportisti ir ļoti eleganti un darbaspējīgi. Un ir tikai viens atslēgas vārds, viena lieta, kas mums visiem kopā jāizdara, ko sauc par pareizu darbu. Kongresa noslēgumā tā dalībnieki devās klātienē apskatīt Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils pašreiz aktīvi noritošās šautuves un stadiona pazemes pāreiz būvniecības darbus. 2021. Gads ir tad, kad Madonas vārds izskanēs pasaulē biatlona jomā, vismaz jau mums būs Eiropas čempions junioriem. Ja? Un, manuprāt, kad, nu, tas ārkārtīgi parāda to mērķtiecīgi tādu pareizos soļus un neatlaidību Madonā, un arī Madonas mērs ir klāt un piedalās visās mūsu aktivitātēs, gan kā valdes loceklis federācijā, gan arī kā sporta un biatlona entuziasts un atbalstītājs, ja tā kā Madonai nozīmīgums. Madona un biatlons tas ir neatraujami un savienotas lietas, un kāpēc gan biatlona kongress Madonā, lai pirmkārt redzētu, ko Madona ir paveikusi biatlona attīstībai, un lai vairāk Madona sajūst savukārt ar biatlonu garšu un visiem galvenajiem biatlona cilvēkiem pabūt šeit kopā, gan pašvaldībā, gan Smeceres silā, un domāt, kā mēs labāk varam attīstīt šo sporta vietu, gan materiāli, tehniski, gan no bāzes viedokļa, kas ir Madonā, Smeceres ielā, tīri saturiski ar treneriem un sportistiem un sporta skolām domāt, kā sporta vietu attīstīt. Un es domāju, ka biatlons šobrīd ir labās rokās Latvijā. Nav viegli laiki, tīpaši finansiāli, bet cilvēki ļoti atbildīgi domā, plāno, un es ceru, ka mēs iesim uz augšu dažādos līmeņos tieši šajā sporta veidā. Atgādināsim, ka no 7. Līdz 11. Augustam Madonā notiks pasaules čempionāts roller slēpošanā, savukārt 2021. Gadā Smeceres sila sporta bāzi uzņems Eiropas čempionātu biatlonā junioriem. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.